Re, viss ēters ir te! Ar asiem saukļiem un prasību tiesāt Krievijas prezidentu Putinu Hāgas tribunālā un pavasara ziediem Ukrainas karoga krāsās. Tik dažādi, bet ar vienu domu par Ukrainas brīvību šodien gājienā un protesta akcijā Rīgā vienojās 30 tūkstoši cilvēku. Brīvības gājiens sākās pie mūsu brīvības pieminekļa, tad devās garām Krievijas vēstniecībai un noslēdzās pie Ukrainas vēstniecības ar daudzām emocionālām runām. Un plašāk par to Aijas Kīncas reportāžā. No rīta Rīgas sirdī sanāk tūkstoši. Pasaulē tā nedrīkst būt. Šis ir tas brīdis, kad neviens pasaulē nevar stāvēt malā. Gan sūtot militāra raksturā kravas, gan arī palīdzot civilējiem iedzīvotājiem Ukrainā. Šajos cilvēkos, kas ir daudz lielāks spēks nekā visā Putina briesmīgajā vergu armijā. Prieks redzēt to, ka mēs šeit tik daudz. Lai Putlers apstādina mūsu karu. Lai atbalstītu Ukrainu. Un būtu kopā visi. Ukraina cīnās ne tikai par sevi, bet par visu brīvo pasauli, arī par mūsu brīvību. Un manuprāt, viņi šajā karā uzvar. Atbalstīt Ukrainu un Ukrainas tautu cīņā pret Putinu. Man ir 11 gadi un es atbalstu Ukrainu, tāpēc, jo es zinu, ka Ukraina ir laba valsts un viņai arī jādzīvo brīvi. Putinu uz Hāgu! Putinu uz Hāgu! Putinu uz Hāgu! Balses kļūst skaļākas, ejot garām Krievijas vēstniecībai. Tiešām briesmīgi. Tāpēc arī mēs ar bērniem par to runājam. Arī pat frontē ir paziņas draugi un katru dienu sazvanos un uzzinu. Tagad arī ziņas ir noslēgtas pēdējās, kas bija Echo Maskvī. Ja? Un neko cīnamies. Ļoti gribu, tā kā, lai Ukraina vinnētu karu. Karogs ir tikai, diemžēl, 12 metrus garš. Garāku nebija iespējams dabūt. Mēs darām visu, lai palīdzētu Ukrainai. Bez Ukrainas Eiropai nav nākotnes. Gribēju atnākt un uzzīmēt un parādīt cilvēkiem to, ka tas par Ukrainu. Es rakstīju brīvību Ukrainai un pa pakaļu Putinam. Pēc abu valstu himnām pie Ukrainas vēstniecības seko uzrunas. Jūs neesat piliens okeānā. Jūs esat okeāns, un nu jau jūs esat tsunami, kurā nogrims Putins un viņa režīms. Slāva Ukraiņa! Aija Kīncs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.